palīdziet! Kungs, kungs, izglāb mani! Nē. Ko? Vēl vakardien tu teici, ka ienīsti savu dzīvi. Jā, bet es vēlos dzīvot. Lūdzu, izglāb mani. Esmu gatavs visu labot, tik pasaki, kas man jādara. Neapklusini manu balsi. Es nesaprotu, ko tas nozīmē. Tā balss, kas tavā iekšēnē vienmēr saka, ko darīt, kad tavā priekšā ir izvēle. Kad tu dari lietas nepareizi, tu sāc ienīst sevi un savu dzīvi. Es tevi mīlu un vēlos, lai esi laimīgs. Tavas dzīves atslēga ir tavās rokās. Jēzu, lūdzu, dod man otru iespēju. Jēzu! Jēzu!